mums nav kur dejot iet. Uz vielu stāciju deju iet. Kad mašīnas tu bieži brauc. Tev šķietas atgatīsies daudz. Gatavi? Izdien! Tev daudz, tik daudz, lai tu, Dara! Kur vēlies deju tu. Tik daudz, lai tu, cik vēlies tev daudz. Tik daudz, lai tu sirdi, kur vēlies deju. Tagad atkrūstot as, kad lielos vilcienos jūtos mazs. Manī notiekošu var izstūtot prasti, top jauni kultri, kad ir brūkš krasts. Viss mainās trakākā svingā, uzvars neskaitu tāpat kā fingā. Uz aizsiks gā, kad uzpārbēši minkāts, jūstams, ka kaut kur blakām ir linga. Redzi manā dārsniā lidu akmeņi, tāpēc akmens dārstu tā vidu tapinu. Nodobi caur spīdīgi man karim ir atviņi, tā būs mana vieta dējām, kur sirdu kaltīt. Tā būs vieta manā rituālai dējai, lai tikas ar emoģiju virtuālas mēs. Par garām mējot izsvērties, pasarauties, lai izstīlties. Šis ir mans laiks dējai. Mans laiks dējai. Šis ir mans laiks dējai. Dzīvi vajag sirdu izskritīt. Spērsim tos tā, ka nevarēs atzīt pēc. Pat ja kritīsim, mēs kā acīs rēc. Kad kopšanas akmējies arī mēs. Būs mūsu teis gājiens. Būs rituālās teis gājiens. Būsim, kur sirds teiks ir jāiet. Mēs vajag uzstāt to pusvāru spēt mājien. Šis ir mans laiks. Tev jau dzirdi, vai sirdi izkritī. Tev daudz, tik daudz, lai tu. Sastikstam, kadrs, tuvais, tālais. Paldies!